Sveiki jūs mājās! Ceru, ka jums visiem klājās labi. Un droši vien, ka jūs esat darbos līdz ausīm, jo ir pavasaris. Un viss aug un visam vajag aprūpi un pieskatīt nedaudz, lai vienkārši vasarā jūs varētu par viņiem priecāties par jūsu augiem. Nu tā, ir pagājušas 6 nedēļas. Kopš es te uztaisīju pirmo video pavasara darba siltumnīcā. Es pārstādīju pelargonijas, kuras bija visu ziemu daļējā miera stāvoklī. Daži no jums droši vien domāja, nu svētās šausmas, ko viņi tur dara, kāpēc viņi rauj saknes nostuko. Nu tagad es jums parādīšu, kā viņas ir atjēgušās pēc šitām šausmām. Es būtu taisījis video ātrāk, bet tā kā mums bija ļoti augsts pavasaris. Viss ir pilnīgi kādas 2 nedēļas iepalicis. Nebija īsti ko rādīt. Normāli man jau te būtu ziedu kupenes aiz muguras, bet nu ir tā kā ir. Tad es domāju tāda katru mēnesi vai teiksim arī vasarā 2 mēnesī uztaisīt tādu kā kas notiek siltumnīcā. Un tad es vienkārši parādīju tos augus, ko es varbūt nesu taisījis īpašos video vai vienkārši vienā kopējā video apiet un tā fiksi parādīt, kas man zied, kas nezied. Kas jauns, kas vienmēr, kas ir jauns noticies. Un tad tie būtu tādi kā mēneša video, jā, vienreiz vai 2 mēnesī, vienkārši pa siltumnīcu, pastaigu pa siltumnīcu. Un tad es pie vienu uzreiz izstāstīju, ko es tur daru, vai es kaut kādu fikso kopšanu, kā es viņas apkopju, vai, nu jā, tur es pastāstīju par katru augu, ko es tam brīdī varu pateikt. Vairāk es daudz nerunāšu. Un tad mēs tā iesim, es ar jums kopā iešu uz riņķi un es parādīšu, kas man te aug un kas man neaug un kas vienkārši guļ un nav pamodināms. Jā, nu, ejam! Šeit priekšā man parasti ir salikti augi, kas, nu, ne visi ir pelargonijas un kā jūs redzat, man ir jauns streptokarpus, kur bitīte, ne, kamenīte dzīvojās šobrīd. Un te jau var dzirdēt, kā viņa zumpa siltumnīcas jumtu. Šitas ir pilnīgi jauns man streptokarpusiem ir tā, ka švakar to pārsdēvināšana ir. Nu, ieraudzīju tādu skaistu un nevarēju noturēties. Un, kur taisīgi ir tā ieraudzīja, mums ir atļauts beidzot braukāt pa grāfisti mūsu novadu, jo mums visu laiku bija tikai 5 km. Nu, re, šis ir jaunums, tā ir Arizēma. Es nosaukumu uzlikšu uz ekrāna. Japāniete. Kaut kas vienkārši superīgs. Es jau sen viņu gribēju, beidzot man bija iespēja dabūt gumiņu. Nu, esmu priecīga, ka zied un ka ir īstais, jo es esmu audzējis no sēklām un dabūju vispār pilnīgi citu sugu. Re, kā viņa te ņemās. Nezinu, vai var redzēt. Nu, jā. Šī te ir viena, man liekas, tas ir kaut kāds hibrīds, balzamīnas hibrīds. Ļoti foršiņa, pateikuņa. To man iedāvināja spraudenīti. Un priecājas, ka ir pārziemojis tepat siltumnīcā. Nosaukumu man īsti nav. Tas balzamīnas hibrīds, sugu hibrīds, starpsugu. Šī te ir sugas pelargonija, pelargonija mehinatum. Viņai tādas interesantas lapu vietas pārveidojās tādos kā ēkšķīšos. Nu, nav viņi tik asi, lai izdurtu pirkstus, sadurtu pirkstus, bet, nu, diezgan pāsi. Tāda kā sukulenta veida pelargonija. Šī te ir sininģija. Nu, no tās pašas dzimtas, kur ir no Neta Sanpaulijas, tās pašas jau vien būs, bet, nu, šo te es arī izaudzēju no sēklām. Tas kums tagad ir pāris gadu vecs. Daži jau ātrāk, daži netika ātri, bet nu šis izstās diezgan iespaidīgi. Tudlē, ja? Arī no sēklām. Interesantais sukulents no Ziemeļamerikas. Un pat ziedēs. Nav nemaz tik veca viņa. Tad šeit priekšā smaržīgo lapu pelargoniju, kur te visādi darās. Vienā vietā viņai ir skaisti izteikts krāsojums, otrā vietā viņai ir pilnīgi savādāks krāsojums.
smažo lapas un krīmīnu utmeļu, man liekas, ka tā bija. Un cieti smuki. Tā ir, nu kā redzi, traiblapu pelagonija Karolīna Smith. Stai, tā ir baigi, kā redzi, nu, aug liela, bet, nu, cepuri nosštai. Tāpēc, ka visu ziemu pārsēdēja te kā štiks un pat ziedēja. Un tagad tev ir atkopsis. Es viņu smuki pārstādīju dziļāk un tagad izstās foršs krūmiņš. Šīs te ir veikala pelargonijas, kas tiks vēlāk izstādītas ārā patreiz te pat iekšā, lai kāds košumiņš. Tā ir te. Parādīšu šito. Lūkojies pēc tam, man ir vēl viens. Tā ir ehivērija. Tuvim ziedējs, tas ir Kamptona karusel. Viņai interesanti, viņu nevar pavairot no lapas spraudeņiem. Nu, viņu var pavairot, bet nebūs raiblapas. Būs vienkārši zaļš. Un tad ir jāgaida, ka tādas rozetītes tas aug. Šeit var redzēt. Un to viņu pavairo ar tām. Tas ir viens no maniem sēklodžiem. Tagad šī te ir ziemcietīga. Nu, neteiksim, vajag ziemcietīgā, jo viena, kas man ir ārā, kalatēja orhideja, apsala, pāris mīnusi bija lapas apsala, kur dzegušgurpītei ciprīpēdī un nekas nenotika. Tā kā es īsti nezinu, tā, vai viņu atstāt podā vai stādīt ārā, redzēs. O, te būs Angel Pelargonija Quantum Double Diamond. Tā ir viena no vienīgā, teiksim, Angel Pelargonija, kurai ir pilnīgi pildīti ziedi. Nu, un tas šis ir mans skaistulis Filis. Viena no skaistākajām dekoratīvajām pelargonijām. Es kādreiz apstāstīšu par iedalījumu un kāpēc viņas tā sauc dekoratīvās, karaliskās vai eņģeļu vai zonālās vai stelārās. Nu, te akal ir ehinatums. Nu, un tādi šeit ir tie mani, man uzbrūk kamenis. Mani, kā lai saka, mocekļi jau nu ne, bet tās, ko es te pārstādīju, Tās tīri labi ataugušas. Nu, saknes pa podu apakšo vārā nenāk, bet, nu, lapojamies. Es viņas tagad diezgan, kad leju visu laiku piebaroju, ar, nu, tā 20-20-20, vai jebkuru mēslēm, kurā ir visi vienādi cipari. Slāpeklis, kalijs un fosfors. Reku skaist, tas Ludvigsburger Flair. Tas ir viena no, es nezinu, ļoti daudziem, kam pelargonija kolekcijas tās ir mīļu sarakstā. Krūmiņu gan viņu veido, jāveido ļoti. Šī te ir mārbaka tumši rozā, vai mārbaka dark rosta, zviedru šķirne. Tās viņiem ir, man liekas, katrā mājā. Nu jā, un tad te es kaitīju un pārbaudīju, man ir saraksts lielais, kur man jāskatās, ko es esmu pazaudējis, lai es varu aizvietot, nu, sameklēt spraudeņus, ko vietā ielikt, jo ne jau visas pārziemoja, man liekas, tās, kas nepārziemoja, aizgāja bojā tikai tāpēc vien, ka izkalta, bet man bija bailes laistīt pārāk bieži. Nu jā, un tad, nu, tais, tā kā jau, kā redzat, nu jau es nestāvu vienā rindā, nu jau salites uz podiem, lai labāk varētu redzēt, un man arī vieglāk klaistīt. Rekur Hills of Snow sāk ziedēt. Šitā ir laba šķirne, ļoti labi zarojās, kā redzat. Nu, šitam jau ir pāris gadu, vairāk kā pāris gadu, 4 gadi šitam krūmiņam ir. Un tad zanartiskās, tās es esmu, te man ir daļa podos karināmos, un daļa man tur uz mana galda. Zanartisko, Reku Vectis Glitter šitā stelārā ar raibiem. Raibumiņiem. Vectis ir bija Anglijā tā daudzētava Verno Nursery. Tur varēja nopirkt kādreiz pelargonijas. Un tā ir viņa šķirnes. Visas Vectis nāk no Anglijas Verno Nursery. To viņi ir pārdevuši saimnieki jau sen vai, bet, nu, tur komerciālā kaut kādas pelargonijas tikai pārdod. Nu, un tad šeit man ir mans pavairošanas siltumgalds. Tad te alojies aug, man liekas, ka alojies es mūdu kaut ko agavas samuldējos. Te te kaut kas, kas vispārībā nedīkst, nezinu, šausnīgs sliktas sēklas. Te man
spraudeņi no pēdējā pasūtījuma, tie jau nu, mirst jau, ja no Van der Velde, no Holandas. Viņi sūta ļoti mazus spraudenīšus, nu cena ar viņiem liela, bet nu, tad ir jārēķinās uz audējumiem. Tad te man ir šis tas no sējiņiem. Un vasaras puķītes, viengadīgās, ir kolises, man patīk, ļoti patīk kolises, tad es viņas te uzreiz šitā pa ligzdiņām sasēju, pēc tam pārdalīšu pusēm saspraudīšu lielākos podos. Nu, tad tā lēnītēm. Kā teici, mums ļoti ilgs pavasaris, kā es pat dārzā īsti neko darīt nevaru. Šitie te ir mani bērni. Šitie gan ir pārstarā tāda salasītas sēklas un tad iesētas. Un šitas ir Black Scarlet, man liekas. Black Velvet Scarlet, no kurzumas sēklām paņēmu dēļ lapas. Es viņu izmantot hibridizācijā. Tad te ir pāris spraudenīši, šitie jau ir pārstādīti un izņemti no kasetēm, un te kaut kas sakņojās. Lai kur, nu kas te man ir? Seropēgija. Ah, paga, pastīsimies. Rekumants. Rekaudzē jaunas lapas. Kā tu lai saka pareizi? Angliem ir nosaukums viņām. Īpaši. Rīkš, papardēm. Redz, kā pjārā no poda bēg. Bet, kad mēs vienā pusē poda vairāk, nevis pa visu nav. Tāda interesanta. Un te ir vēl viena, bet šitā ir višķiņ, viņa ataugstūņas, viņa apgriez visus lapus, un tā viņa tagad sāks augt, tā arī paparde. Te jau var redzēt, pūkainās nāk ārā, man liekas. Jā, nu ar bīstama izskatās, vai ne? Re. Kā viņa nosaukums? Makras diversifolium. Papardēm vienmēr tādu nosaukumu, ka izrunāt nevar. Nu, tad šeit ir pelargonijas sugas tetraganum. Foršā, man patīk, viņai ļoti skaisti ziedi. Nu, un tad šitās galds ir mani bērni pārsvarā. Izņemot, es tur ielikus pāris sugas iekšā. Bet jā, šitie visi ir jaunie sējiņi. Tā ir paši mani krustojumi. Akā laputis, no tās ir su traks ir palikt. Dažam tieši ļoti skaistas lapas. Kas tad mums tie sakrustots? Mēnes mans sējienis ar... nu redzēsim, kas te sanāks. Mēs neteikšu, nekāda te lapa ir. Un paskats, tas foršs jau sazerojies pats no sevis. Un te arī... te var redzēt, kā es viņas esmu sējusi. Man ir 9 petrī trauciņi, un tad tajos tiek sēts. Pa sadīgas, tad nākošu reku ziedēs tev viņās. Un te vēl bija viena, kuram ir pumpuri. Tad trīs būs ko redzēt. Un žāš, tam īsti nepatīk saule laikam. Nu, varbūt atjēgsies, jo ļoti smuka lapa. Re. Šitam arī. Šitas būs interesants. Varbūt pat ziedēs drīz. Nu jā, un tad šitās es sāks jau piebarot ar priekš ziedēšanas. Ar augstu fosforu saturu, lai sāk veidot ziedpumpurus. Tad tā ir manas pagājušā gada bērni. Ā, un te ir jaunums. Nezinu, kā man ar viņu ies, bet nu taču nevarēja noturēties. Ieraudzība bija jānopēkst. Tas ir Sadoxas multiflorus, man liekas. Pagad apstīsimies. Laikam, jā, nav tur rakstīts Sadoxas. Nu, tad redzēsim. Tad labi, ka viņš pa ziemi iet gulēt. Milzīgs augsts īstenībā. Nu, un te mans ripsālīts. Ripsālīts jau sāk noziedēt. Viņš kaut kā pa vasaru, ka sākās karstums, iet tā kā pasnauši. Un tad atkal mostās uz rudeni. Ne, te jau vēl pumpurīši ir un smuki sādas. Es te biju ciemos un man tik iedāvināt Amonella. Amonella Oskar Schaaf. Tik
ļoti smuka. To tā, protams, es dārzā. Tienkārši, kamēr es te neesmu tikus līdz dārzam, tad viņa man tas stāv. Tā te ir Dienvidāfrikas sipolu puķu papildinājums. 5 mēneši bija tranzītā. Tagad es gaidu, ka ataudzēs saknes. Bet tā reku jau strumārijas jau ir pamodušās, lapas sadinušas, šnabagi. Es gal visu brīnos, ka viņas vispār izdzīvoja. Tad te ir citas, tas jau man, manas, kas jau man bija tās, lēnām mūstās. Ok, un te ir mana princese Mija, kas kā pārasti ir atradusi vislabāko vietu, kur sēdēt kaut kur uz sēku kasetēm. Vai ne, Mija? Ko? Pasaki kaut ko, neteiks. Nu, tad tā šeit ir Bletilla, tā ir... Viņas pie mums ziemo labi īrijā, bet neziet, tāpēc es viņu esmu iestādījusi podā, un te jau ir pirmais ziedpumpurs. Begonija luxuriens. Šī ir viena, kas aug, kā redzat, uz augšu, un pacieš diezgan sauli, jo pārstāvā begonijas, kā zinat, viņam patīk tā dēnainas un tā, bet nu, varonīgi ir izturējis pie manas siltunīcā pa ziemu, nu tad redzēsim. Bet nu tā, ja viņu sādze ir ļoti skaista, kā kāda palmiņa, tad te ir ne īpaši skaisti izskatās fuksija, un cenas viņa attaugs. Centrs bišķi aplūkājis, bet tā ir viena no manām mīlulēm. Nu jā. Un tad rekordēnīts zied. Tas ir Suguvka hibrīds, es esmu tajā Facebooks lapā, bet dzelsību puķēs likusi bildes, nu, nu viens no skaistākam, vienīgā nelēma, ka balbusiņā viņš patīk. Es vakardien visu nomigloju akala nīmu, un ja jūs lietojat nīmu, neaizmirstēt to, ka viņš jāizmanto 8 stundu laikā, un nemiglojam, kad saule traki spīd, jo saules iedarbībā, saule, nu, teikam, vai no rīta vai vakarā, pēcpusdienā, jo saules staru iedarbībā viņš novārtās. Šitā ir jauna, ko var redzēt, kā no augstuma lapas ir sarkanas, nu, nekas viss pāries. Principā, ļoti interesanta forma lapām. Ne tā stelāra, ne tā zonāla. Nu, stelāra jau īstenībā, fuj, zonāla jau īstenībā. Viena no jaunajām šķirnēm pagājušajā gadā. Nu, jā, aug. Te Deacon Coral Reef. Deacons arī ir viena no grupām, kur ir krustotas vidēja auguma, ar ko tu viņš tur krustoja, bet vienmēr cikot ir vesela grupa ar Deacon pelargonijām, viņas tad kompaktas. Nu jā, tā man te tagad izskatās. Redzēs, kā būs pēc mēneša. Nu, un tad šī pusē man viskaut kas. Te ir tas japāņu ķirsīts. Puķu ziņi. Šitas ir forša abutkons. Patīk krāsa un ziedēs. Maza spraudenīši jādzē. Nu, un te ir sugas pelargonijas. Šitās es no sēklēm. Grinko labatum. Redzēs, jāplīk kārtīgi. Es visu tā reizi pa nedēļā pieņemsim tā riktīgi. Citreiz, nu ir tā atkarīgs no sugas. Šitā ir forša. Hirtums. Paskaties. Un tad te, jā. Šitas kā postiņš foršs. Cik viņš man jau vecs ir? 18. Gadā sēts. Paigais. Tas arī dziedēs viens no sugas hibrīdiem starp sugu. Laksums, tā ir pelargonija, tā ir sininģija, tā ir skaisti smaržīgi ziedi vasarā parādījuši. Nu, tad te jau ir kādas svēs un mīlošās orhidejas izstieptas ārē. Atkal viens impulsu pirkums ieraudzīja lapas vajadzēja āboliņš, parasts āboliņš. Nu, tad te ir, rekur, zviedriete. It kā mārbaka, bet it kā bišķi savādāks klons. Un tad, kas man te? Akalsugas pelargonija.
Tas, ka cik skaisti lapa. Lapas viņams, ka dzeltenis ziedis. Nu, es ceru, ka ziedēs viņu veso mūžību no ziedējušas. Tad te ir zonaktiskās, un nu jau var redzēt, ka te jau ir ziedu kātis auguši. Vaktēji no laputīm, un arī šitām metās ir savu baltbrusiņas, ja jūs ļaus, ja ļauj. Ja nemiglo ar nīmu, tad metās ir savu, jā. Ja klāra Dora Price, gandrīz. Un to būs atvērsties. Ā, nu paskat, cik skaists. Ehivērija, Kamptona karasā. Superīgi, ne? Nu tā te. Es aiziešu uz lielos siltunītes un parādīšu savus kaktusiņus. Un seju pie sukulentiem un kaktusiem, gribēju parādīt savu cimbīdīti, kas vēl aizvien zied jau mēnesi vairāk. Un tiešām priecēja mani. Un tie, kas tur brīnījās, kāpēc viņi ir dzeltenas lapas, tas bija vecās lapas, kas pēc tam vispār nodzeltēja, nokrita nost. Desmit ziedkāti. Tā arī ko vada. Nu un tā, šeit ir mani lielākā daļa manu nelielās sukulentu un kaktusu kolekcijas. Un kuru dienu te vakar neaizakar es staigāju un ierādzīju, ka pumpurojās. Man taču pumpurojās. Vai kāds te smukums. Te mamilārija bambucinā. Tā ir būs ziedi tūliņās. Žāk, ka viņam nav lielāki. Reku šito. Tam es nezinu vēl nosaukumu. Man ir parasti miks, kas palīdz. Viņam ir liela kolekcija ar sukulentiem, tad viņš man palīdz atpazīt, jo es diezgan tā ieraudzīju, iepatikās, nopirku. Kaut kā agrāk man nekad kaktus nebija ziedējuši, un tāpēc es viņus arī nepirku, bet tā, kad es esmu iesākusi, kad re, paska, kad man viņi ir sākuši ziedēt, vienkārši arī tā kā nedaudz uzķeries, reku te tādi interesanti mati. Liekas, nezinu, būs ziedēša, nebūs. Bet re, šitas ziedēs pirmo reizi stenokaktus. Šito es atradu no Anglijas pāris gadu apakaļ. Mēs bijām uz Tatum Park. Tur tie lielie šovi, ka tur dārzi un audzētavas pilnīgi, nu, tur var vispār apģīpt. Tur galvenais vajag lielu, daudz naudas līdz. Un šis te ir jauns parodija. Paskat, cik viņai te pumpuru ir. Ja viņa visi ziedēs, es būšu gar zemi. Forši. Kas tad vēl? Jā, un te tādi divi smuki pumpurīši. Te ir sukulenti. Un te viens gimeno kalcijums. Viņiem smukas, pats kaktusiņš ir skaists, nemaz ziedus nevajag. Ziedi jau, protams, ir bonus. Krasula. Un tad tā ir arī sugas pelargonija. Reku, man smadzeņu pots. Šito, kas ieraudzīja ar mamilāriju. Ieraudzīja, nu nevarēja notvēt. Izaudzis diezgan. Jau paskal podam pāri pāraudzis, jo es, kad viņu stādīju, viņam bija apmēram centimetrs uz riņķi. Un pilnīgi pieņems smadzeņu formu. Ar no par kādu pusgalvu, kur ielikt viņu tie podi. Kā viņa teica, te ir hoja paslēpusies zem agrotīkla. Vēlāk ņemšu nosta, ka beigsies augstās naktis. Bet, te ko, izturīgs augšu, jo re, kur ir ziedpumpuri. Pagājušajā gadu viņa man ziedēja visu vasaru. Nu jā, tas par maniem sukulentiem. Nu tā, tas arī viss šodienai. Ceru, ka maijā jau man būs daudz vairāk ko parādīt. Un ja jums patīk tādas pastaigas, siltunīca, tad nu, pierakstieties sekotājos. Un nepalaižat garām. Un jautājiet kaut ko, jo ir jau grūti stāstīt, ja neviens neko neprasa. Varbūt jums kaut kas interesē vairāk. Kas interesē vairāk? Tur var komentēt, var atsūtīt man e-pastu uz
līdz ausīm puķēs ābolītes vāmail.com. Es būšu priecīgi atbildēt. Un, nu, lai ražīgs pavasaris! Atā!